very active with us in trying to figure out the best way to handle this issue. And Ambassador, then Ambassador Oyarz Kalmins, the Latvian ambassador to the United States, was tireless in lobbying the American government. Aizskanējis otrā pasaules kara atbalsts. Šī svarīgā brīža liecinieki esam ne tikai mēs, kas šodien atrodamies Skrundā, bet visa Latvija, kas vēro, seko un domā par 4. Maiju, par to, ko mēs šodien darām. Latvijai tas vienmēr ir bijis kara, okupācijas un globālās konfrontācijas simbols.